Latvijas 40. Atklātā matemātikas olimpiāde, 8. klases, 3. uzdevums. Doti tādi reāli skaitļi t un a, ka t kvadratā mīnus t reiz kvadrātsakne no t plus a vienāds ar 0. Pierādīt, ka t ir lielāks vai vienāds par 4a. Pirms risināt piebildīsim, ka, zinot par skaitļiem t un a, ka viņi ir reāli skaitļi, mēs faktiski par viņiem zinām ļoti maz, jo reāli skaitļi var būt gan veseli skaitļi, gan daļskaitļi, gan tādi, kurus var izteikt kā racionālu daļu, piemēram, kā kaut kādu A dalīts ar B, bet nu, ir tādi reāli skaitļi, piemēram, kvadrātsakne no 2, kurus šādi nekad nevarēs izteikt. Nu, un vienīgais, ko mēs par viņiem zinām, ka viņi apmierina sekojošu vienādību. Nu, ļoti bieži no vienādībām mēs varam izsacināt citas vienādības, bet šoreiz mums no šīs vienādības ir jāizsacina nevienādība. Tātad jāparāda, ka t ir vismaz 4a. Sākam risināt. Aplūkojot sakarību t kvadratā mīnus t reiz kvadrātsakne no t plus a vienāds ar 0, viņa mazliet atgādina kvadrāta vienādojumu, bet no otras puses mēs redzam, ka tas īsti kvadrāta vienādojums nav, jo ja mēs izrakstītu viņu ar pakāpītēm, tad mums sanāktu, ka tas ir t kvadrātā mīnus t pakāpē 3 puses, ja 1,5 plus a ir vienāds ar 0. Skaidrs, ka tas nepavisam nav kvadrāta vienādojuma formāts. Ar kvadrāta vienādojumiem ir iespējams neskaitāmas variācijas. Nu, ja, piemēram, ir kanoniska forma kvadrāta vienādojumam ir šāda x kvadratā plus px plus q ir vienāds ar 0, tad ir iespējama arī citāda izskata kvadrāta vienādojuma, piemēram, t kubā plus p t kvadratā plus q reiz t ir vienāds ar 0. Nu, un viņš pārtaps par kvadrāta vienādojumu tiklīdz, kā jūs t iznesīsiet pirms iekviņām. Vai, piemēram, t ceturtajā pakāpē plus p reiz t kvadratā plus q ir vienāds ar 0. Viņam pats speciāls nosaukums ir izdomāts, tas ir bikvadrāta vienādojums. Viņš pārtaps par parastu kvadrātu vienādojumu, ja jūs ieviesiet substitūciju, tad apzīmēsiet x vienāds ar t kvadratā, ievietosiet šeit un sāksiet risināt. Tikpat labi var ievietot arī citu substitūciju, piemēram, x ir vienāds ar kvadrātsakne no t. Nu un tādā gadījumā augšējais vienādojums pārtaps par kaut ko tādu. Kvadrātsakne no t kvadratā tas ir vienkārši t plus p reiz kvadrātsakne no t plus q ir vienāds ar 0. Lai gan viņš neizskatās īsti pēc kvadrāta vienādojuma, bet viņš tomēr tāds ir. Mēs arī ar augšējo vienādojumu izdarīsim dažas manipulācijas, lai viņš izskatītos līdzīgāks kvadrāta vienādojumam, jo ar tiem jau mēs zinām, ko var darīt. Pirmais solis – mēs izteiksmītē t mīnus t reiz kvadrātsakni no t plus a, kas ir vienāda ar 0. Mēs iznesīsim pirms iekvām t. Mēs iegūsim, ka t ir jāreizina ar iekviņās t mīnus kvadrātsakne no t plus a ir vienāds ar 0. Tad šeit var iekšā šajās iekaviņās atdalīsim pilno kvadrātu. Lai tas mums labāk izdotos, mēs uzrakstīsim, ka tas ir kvadrātsakne no t kvadratā mīnus divkāršots. Šeit man jāraksta kvadrātsakne no t, bet lai man nekas neizmainītos, man vēl jāpiereizina ar vienu pusi. Un pašās beigās es pieskaitīšu viena puse kāpināta kvadratā. Tagad šis te ir uzrakstīts pilns kvadrāts. Pie tām pirmie divi locekļi ir te augšā. Es viņus apzīmēšu, tātad faktiski šie divi locekļi man ir uzrakstīti te. Bet es vēl lieku ceturdaļu pieskaitīt. Lai man nekas nemainītos, man viņa būs arī jāatņem. Tātad es atņemšu vienu ceturdaļu, pieskaitīšu a un pateikšu, ka tas ir vienāds ar 0. To, kas bija šeit tas pilnais kvadrāts, es savākšu iekaviņās, tas ir kvadrātsakne no t, mīnus viena puse, viss kāpināts kvadratā, un mīnus viena ceturdaļa plus a ir vienāds ar 0. Atversim iekavas, tātad t reiz kvadrātsakne no t, mīnus viena puse kvadratā, mīnus viena ceturdaļa no t, plus a ir 0. Tā kā no t var izvilkt kvadrātsakni, tas man te pat uzdevuma nosacījumā ir dots, ja arī šāds te skaitlītis ir
ar visu kvadrātsakni, tad no šejienes var secināt, ka t ir lielāks vai vienāds par nuli. Ja viņu reizina vēl ar pilnu kvadrātu, tad arī visa šī izteiksmīte ir kā divu skaitļu reizinājums, kas ir vai nu pozitīva vai nulles, tātad arī viss šis reizinājums ir lielāks vai vienāds par nuli. Aiznesot uz otru pusi, es iegūšu to, ka t reiz kvadrātsakne no t mīnus viena puse kvadratā ir vienāds ar viena ceturdaļa t mīnus a. Mēs starp citu tātad zinām, ja reiz tas ir lielāks vienāds par nulli, tad arī labā puse būs lielāka vienāda par nulli. Viena ceturdaļa no t mīnus a ir lielāka vienāda par nulli, jeb viena ceturdaļa no t ir lielāka vai vienāda par a, vai nu arī t ir lielāks vai vienāds par 4a. Tas arī bija jāpierāda. Kā redzat, šeit vienā brīdī no vienādības mēs visu laiku rakstījām vienādību, bet šeit mēs vienu saskaitāmo nometām nost un aizstājām viņu ar nevienādību. Mēs vienīgais, ko izmantojām, ir to, ka šis reizinājums t reiz kvadrātsakne no t mīnus viena puse ir lielāks vai vienāds par nulli. Protams, zinot, ka mums ir vienādība, mēs to t būtu varējuši varbūt izteikt kaut kā precīzāk caur a, bet tas mums uzdevumā nav prasīts. Atskatoties, ir iespējams vēl viens veids, kā atrisināt šo uzdevumu. Ja mums ir dota sakarība t kvadratā mīnus t reiz kvadrātsakne no t plus a vienāds ar nulli, mēs varam to uztvert uzreiz kā pašu parastāko kvadrātvienādojumu. Mums ir kvadrātvienādojums, kuram šeit ir koeficients vienenieks, šeit ir koeficients mīnus kvadrātsakne no t, un šeit ir koeficients a. Pats t iznāk sakne. Tas ir mazliet dīvaini, jo skaitlītis t šeit parādās gan kā mainīgais, gan arī kā viens no koeficientiem. Bet, ja viņš ir reāls skaitlis, kā mums bija dots, viņš tā var. Viņš var būt gan koeficients, gan viņš var sakrist ar vienu no saknēm. Ja arī šim vienādojumam ir vismaz viena sakne, tad diskriminants ir vienāds ar vidējā locekļa kvadrātu. Tas nozīmē, tas mīnus kvadrātsakne no t tiek kāpināta kvadratā, mīnus 4 reiz 1 reiz a. Diskriminantam ir jābūt lielākam vai vienādam par nulli. Novienkāršojot mums sanāks, ka t mīnus 4a ir lielāks vai vienāds par nulli, jeb t ir lielāks vai vienāds par 4a. Šis ir žūrijas atrisinājums, un viņš ir pats visīsākais. Bet kā jūs redzat, ar pilnā kvadrāta atdalīšanu, kas ir drusciņi vispārīgāks paņēmiens, var iegūt precīzi to pašu rezultātu, jo tas kvadrātvienādam atrisināšanas formula un tas diskriminācija arī nāk ne no kā cita, kā tikai no pilnā kvadrāta atdalīšanas.